Paldies mūsu sponsoriem. Jānis Bērziņš, Meija Kristaps. Jūs jau divas bus epizodes mūsu sildet. Un paldies Rihards Kalve. Ja arī tu vēlies atbalstīt Edārdu Busu, rekvizīti pieejami aprakstā zem video. Paldies. Man to četkājumā žāl labāk divkājumā. Bļad, īstenībā jā, lopi īstenībā ir grūtāk nekā cilvēks. Lopis neko nav izdarījis, tas maitas kā valsts divkājumies, bet viņš ir jālaik. Tas gan. Ja ceviši tos heiters vajadzētu šašlikā, ne? Sagasēt. Labi, nu ko, liksim iekšu tevi, no. Sad piešķilkšu tev uzzvonīt. Divu nedēļu laikā risinam šo jautājumu. Pēc divām nedēļām es būšu atpakaļ Latvijā. Man vienalga, cik mans laika un līdzekas prasīs, es uzmeklēšu uz skatu atsevišķi. Labi. Principa pēc. Ne jau kā teiku pēc, principa pēc. Ok. Vai jūs, bet nākamreiz, ka kādu pīsat, padomāt, vai bļetas bija to vērts. Jā. Visu labi. Šajā biznesā ir ļoti daudz krāpnieku, tāpēc, kad ir daudz naivu cilvēku. Ir cilvēki, kuri neko nesaprot, gluži kā jūs aizbraucis nopērkt miskasti, samaksāt lielu naudu. Un gala rezultāts ir tāds, ka reku ir jāfilmē jau otro sezonu. Nu, un cilvēki ir naivi, un līdz ar to viņi uzķerās, un viegli nauda. Citi uzņemās vienkārši lietas un darbus, ko viņi nekad nav darījuši, nemāk, sasola zeltu, un beigās tur kakas sanāk. Ну как ты? Блин, много тепла? А? Почти все уже. Останется потрясать вот это вот все. Ну чао. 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 Ну как им стоит? Ладно, страдаю. Лукамс, так, первый этик. Kā vienmēr viegli nav, bet nu, atbildīgs darbs, zini kā, tad jau. Bet viss kārtībā, viss iet uz priekšu. Nu, tā nav krāsotāja vaina, bet vajadzētu parādīt krāsotājiem. Jā. Tur, nu, tā teikt, tā ir maļarkas daļa. Nu, nevis pārmetums, vienkārši tā teikt, ko es gribētu, lai viņš novērš. Šis ir pirmais slānis, tā ir vibroizolācija, kas tiek klāta uz metāla virsmām, notīrīts, attaukots un ar šitādu rullīšu palīdzību. Tā tad absolūti bez jebkādiem tur burbulīšiem, nu jāpierullē klāt pataisno pie darba virsmas. Pēc tam pa virsu vēl ies skaņu izolējošais materiāls, kurš vairāk tā kā paralonu veidīgs varētu teikt, ja? Nu tas atkal slāpē vairāk skaņu. Kas tas? Pats netīrākais darbs. Satīrīt? Satīrīt, pēc tam attaukot. Jūs jādabūt nost. Labi, kā tev ballīte? Nu, šovs? Nu nebija tur nekāda šova. Meitenes vispār nebija sagatavojušās, es uzskatu. Tas tā lēta diez viņa izskatījās. Bro, man neiet kopā filmēšanās ar alkoholu lietuši. Atnāca nodeju un garlaicīgi tērpi, manuprāt. Tev ir varēja būt kaut kas spilgtāks. Klasiskais melnais. Nu, es ar to nenodarbojos. Tāpēc tā nedomāju, nu, kādā iztērpā iet. Bet nav nepatikama. Tās sievas, lai neuztraucās, nekas tur tāds nebija. Es biju blaku savā mīra. Tāpat tās sievietes būs dusmīgi. Par ko? Nu, man kā sievietē no malas reāli normāli džeki bija atturībnieki, ja tā drīkstētu izteikties. Bija tu, tas šoferītis. Šoferītis, ja? Jā, bārīs elpa mierīgi. Nu, un te operators ļoti labi tika un vienīgi savu darbu darīja. Viņam jau nebija variantu, viņam bija jāskatās. Jā. Vienalga. Nu tā, ka... Nē, nu viss jau bija normāli, nebija jau tik prāt. Šito neaiztiekam. Šito, tā teikt, tad, kad būs apšifkas, tad, jā, bet... tad mēs varēsim te saprast. Tagad konstruktīvi nedodies kaut ko aizlīmēsim, pēc tam kāds lamāsies. Skaņas izolācijas iedarbība uz automašīnas virsmu. Gdies te gudri sanāt? Pasažieris, ārējie trokšņi, iela. Pa vidu metāls, nu tur kaut kādu plasmasa bišķi. Nu kaut kādu skaņu aiztur, kaut kādu skaņu leš cauri. Ko mēs darām ar šī materiāla palīdzību? Mēs vienkārši maksimāli vairāk skaņu atstājam ārā un maksimāli arī skaņu paturam iekšā. Tā mūsu gadījumā, kas ir ļoti svarīgi, mūzikas kvalitātes uzlabojums.
darbojums, jā, jo tev netraucē kaut kāds tur Latvijas bedrīts, jā. Bet tu katru tur detalizēto skaņu vien saklausīt. Čau! Labi! Ir tāds pašās. Tažus. Nē. Nu šitāds viņš ir. Šitāds. Smuks? Ok, jā, uztaisīs. Un tik vien. Viņu iestrādāt galdā var kaut kā? Šitenī? Jā. Nu kādam biezums neatrodas gan visu. Ā, nu, bet šitais jau vienalga noteikti, šitā jā, var aizpildīt. Jā, mums vajag, zin kā, kad viņi, viņš rekrūt, kad viņš pie sienas būs, nu parādi rikā. Droši viņš šitā stāv pie sienas, jā? Un tad, kad viņš ir šitā pozīcijā nolaists, jā? Jā. Laikot, šitā te vajadzētu viņu. Jā. Viņš ir tā, un tā, kad viņš paceļās uz augšu, tad viņš vienkārši līdz ar to un vienkārši nāk. Nu, jā. Šitā. Ir reāli? Saprast, jā. Kaži ir biezāks, jā? Jā. Nē, nu viņš jāaizpildi ir, jā. Šitais biezums ir, tā liekas, plānāks par šito. Jā, mēs pazīstamies, kur tā precīzi tā kā ir. Tā lai, nu, simtprocentīgi informācija. Un tas būs, principā, nu, aizbalsts un rītā es to pateiktu informāciju, viss kā viņš, kur viņš iet. Nu, kā tev, tas čakarīgāk vai kā? Divās? Nu, nav, nē, nu, reku tā, saprot, tā būs, ja vienā virzienā, tad viņš iztīsies līdz šitā tepes galā. Jā. Par šitā būs smukāk, ja pa vidu sadalīs. Un viņš ir izturīgs tādā. Nu. Jā, pēc tam jau to formu noņemt un tā jau detaļa, nu, tur 3-4 dienas. Būs bomba, veči, būs bomba, bomba. Nē, ja būtu vienkārši galvs jānoņemt, tad jau būtu viņš pēc nedēļas jau gatavs. Bet tā kā jāpiedzina, jāieliek tas iekšā, viss tur, nu, jābūt ok. Tas baigi apgruti, ne? Bet būs interesantāk. Nē, nu kā, nu jāizgriež caurums, viņam sēdvieta speciāli jāuztais. Šito te, jē. Nu, laikam. Nu, viņi, domāju, nost. Nu, viņi iesaidinās uz mūžīgi, mūžiem? Nu, varbūt nē. Nē? Varbūt kaut kādas gumijas, tā, nu, tādas nā, nu, var, tad starpā tādas iespiest vai? Nu, tad uz divpusējo ielīmēs. Mhm. Tā, lai var izņemt ārā ikā. Bet viņa apakšā viņam būs tajā pamat, ne? Nu, jā. Jā, nu, ļoti labi. Gaisā nekarāsies. Kaut ko caurspīdīgu. Pagad, viņš jau nav plakans, tur ir tā iekšā, jā? Nu, jā, tas ir... Tur salies ar ūdeni un visādien dzeram viņam. Tur, nu... Vajag stiklu, jā. Stiklas šķiet. Varbūt tās organisko stiklu pa virsu. Jā. Un tad no otras puses, cipā, pogu. Iepersiet. Nē, nu nav jau, bet tas galds stipri. Es, nu, biezāks jāteic. Lai būtu, kur to visu var darīt. Vēl... Es domāju, ka nav problēma tā. Vēl vietu priekš organiskā stikla tev vajag. Čau! Čau! Mēs tev zvanījām. Man telefons mašīnā lādējā. Ko tu tur dari? Kā? Sādi kārtībā savu transportu. Nu, no. Uzskačējies? Kāpēc? Nezinu, musīši. Paprēja paslīpēt. Tad tu redzēsi, kur musīši. Pašam jāsādāja. Kāpēc? Es daru to, kas man patīk. Patīk, jā. Hobijs? Protams. Savas mašīnas svaršākais taisīt. Kurš tev meistars visvairāk patīk un kāpēc? Labs jautājums. Es domāju, Thompsons diezgan daudz izdarīja. Tāpēc, ka viņš neprasīja naudu arī par remontu, tāpat kā mēs. Nu, man nepatīk tie, kuri runā un nedara. Un tas kaut kā. Pirmais mēģinātājs. Restaurātors LV. Jā, mēs te točni čotka viss būs un beigās tur apakšā vienkārši kapu zvani. Jep. Čau. Es domāju, cik daudz ūdeni. Nē, tev vajag akumulatoru. Prēmis, ir jāsta mērā. No Mersfields ārā? Ha? No Mersfields ārā? Jā. Nu. Davai, mēģina. Rūtās!
Video tehnikas nomas klāstu esam paplašinājuši. To var apskatīt mūsu mājaslapā ienāc edart.tv un izvēlēt savu piemērotu tehniku un iznomā to. Kāpēc kāpēc šī būs? Nav paredzēts tādai jaudai. Nu, varbūt nebēs tādu jaudu. A, ko tu darīšu? Baigi daudz. Nu, ne, bet liksim maz turbīnu, jā, skatībā. Būs labi, būs labi. Mums jau zina, baigās sacensības nevajag taisīt. Nē, es sapratu, jā. Nu, tā, lai normāli var braukt, lai nešķīst. Mums vajadzētu uztaisīt kūlēt tik kompakt, lai salikt, var salikt kopā visām restēm. Tā, lai nav tā, ka tas interkūlērs te torči ārā un visu to redz un izskatās stulbi. Tātad kūlēri vajadzētu restes. Jā, bet mums kūlēri vajadzētu man taisīt šeit uz vietas, lai es viņu varu pietaisīt tā, lai viņš dar. Lai nav tā, ka tu man atvedīsi kaut kādu interkūlēru, kurš te fiziski vienkārši nedar kaut kādu galu torčīs ārā. Tātad tas ir tas, ko mums vajadzētu izskatīt. Bet tas Niktrums nezinās, kādu vajag uztaisīt? Viņš nezinās, neskaidrs, jo buses nevīlē. Un cik tu zini buses ar 200 zirgiem, es zinu vienu. A kāds variants ar to teica Renault tipa? Ir Renault, ir opcija no Renault paņemt no citas mašīnas, kas varētu būt ap 200 zirgiem. Palaist cauri. Viņš ir kompakts, viņam apmetinot gals un uztaisīt tā, ka viņš tad to izdarīšu uz vietas. Tad mums vajadzētu šo tā Renault kūleri. Bet gribējās ar jaunu tādu, ne? Nu gribās jaunu, bet nevienmēr visu varēs dabūt jaunu. Tas arī ir mans darbs. Jā. Tev šeit tagad nav savienojis šīs divas trubas. No turbīnas un uz ieplūdi. Šeit nekā nav. Tas būs tagad mans uzdevums savienot tās trubas tā, lai tas tiek dzēsēts arī gaiss un viss notiek pareizi. Bez tā kūlera es to nevaru izdarīt. Nu, man šis ir vidus posms, kā trubas ies, kas, kur, kas. Tas nāk, es neko daudz kam nevaru izdarīt. Izdarīšu tā, kas uzlikšu mums lielāku turbīnu, uztaisīšu downpipe, uztaisīšu filtra trubu un viss. Pa lielam es neko nevaru citu izdarīt bez interkūlera. Es jau startā teicu par to Reņa kūlera, ka viņš būtu optimāls jūsu projektu. Ok. Man arī tā liekas. Nu, pārmetināt vienkārši viņam galus uztaisīt tā, lai tas viss te gludi aiziet trubu. Nu, šeit tādām jāuztais ieplūtas trubas. Tāpēc mums visu laimu. Zem, valda papīra labs, tā pilta palūrīsīt to, ko mums vajag. Tādiem var taisīt. Dzirdēt, cienas maksā? Tad 20 eiro. Šis ir budžeta variantā. Paņemts no kaut kādas lietotas mašīnas ieplūdes sauru, uzlikt kaut kādu silikonu. Nu, kaut kādā cilvēka tādiem arī brauc. Ko šis projekts ir devis tev? Es nezinu, iespējams atpazīstamību kaut kādā ziņā vēl vairāk. Nu, neskaitot to, ka jau esmu tāpat nenormāli populārs. Arī tādiem video jokiem, anekdotēm, mēmiem, prikoliem, laiviem. Savuprāt, ir labākais auto? Manā skatījumā? Tāds, kurš nelūst. Tādi ir? Jā. Nu, kāds tas ir? Tev aiz muguras stāv. Nu, tu jau tur visu laiku kaut ko taisi. Jā. Bet tas ir vizuāli. Bet motors un kārba reduktors, nu, miljonnieks. Nu, kas tā ir tā pa mašīnu? Volkswagen LT 35. Ar 2.5 motoru. Principā jums arī tādu vajadzēja likt iekšā. Reku tas, ko Bāriņš nevarēja pielikt klāt. Kāpēc viņš nevarēja? Ko? Kāpēc viņš nevarēja? Es nezinu, nemācīja laikam. Tu sveicies, negribu viņam labi? Šo Bāriņu. Es metam iekšā. Dā, laižam. Labā uzsas atrada? Jā. Kā tev gāri būs? Man normāli gāri. Detaļ nav. Kāda? Nu, reku, brauc tikai tagad. Mēs ar to interkūlers runājām, bet viņš pagaidām neceļ šodien. Nu, vakarā mēs runājām, bet šodien... Viņam vēl nav rīta. Skaidrs, viss ir labi. Atrada kaut kādas vads, kas nebija kārtīgi labi samienoti. Tātad tur ir starter vads, pārvienots pa jaunam uztaisīts. Tas ir lādēšanas vada, bija nelabi uztaisīta un nebija atpakaļgaita vispār kā tāda pievienota. Bija nolausta vadi. Tagad eju tālāk cauri meklēju spidometru. Pagaidām liekas, ka tie vadi, kas mums te karājās un vienīgi nebija pievienoti, ka tas arī būs spidometrs. No elektriskās sistēmas ir izņemts ārā dzēsēšanas šķidruma priekšsildīšana, kas vienkārši nav pat uzstādīta. Un gaismas smērītājs un EGR vārsts ir izņemts ārā, lai nav lieka nekādu vadu. Nu, kaut kā ar tiem turpiniem tur viss kārtībā? Es salonu pusi vēl tiešos klāt, jo tur nestrādā, nepienāk, sanāk pie spidometru paneļa nekāds pluss. Tātad tur ir jāatrod, kur ir problēma. Iespējams, ka droši vien tā kasa tiešām jāvain, kas arī tika runāts. Detaļu nav. Nē, nu, ja mēs rītdien... Mēs jau gatavēsim. Jā, rītā būs, domāju, ka līdz piekdienai te būsim. Viss būs labi. Krūta. Tā bija jūsu mazā bērna turbīna. Varbūt tā uzsver viņu, nu, notrigot kādam? Nu, varbūt, jā. Diezgan dārgas viņas īstenībā, ja nobirsta nav kur nopirkt parasti. Jā? Jā. Pēc cik var tā pārdot? Nu, 50 līdz 150 eiro. Ņemsim video. Te ir vada, kuras es gribēju pārtaisīt, man nepatika izpildījums nekādīgi. Es izdomāju, ka jūs esi bišu savādāk labāk. Dēļ jūsu lielajās midzinātāju vecie bērnu izmēru.
Es uzskatu, ka tas motors normāli ielicis, nav nekāda problēma. Es nezinu, par ko tur apvainoties vai kas, bet manuprāt, viss ir labi. Nu, viss forši ir. Ar tie vadrīs daudz mums zolīdi nav. Es redzēju trakāks variants, ka tur ir nocirsts un pa vidu vienkārši savienots kopā, lai strādātu. Tas nav tas svērtākais dabas ilga TDI iekšā, kur ir bijis turbodīzels parasts. Vismaz būs kārtīgs motors būs viņam. Sveiks! Labdien! Ko tu? Neko, uz Rīgu braucu. Ā, uz Rīgu. Klau, mēs te esam pie meistara, kas ar motoru ņemās, jā? Jā. Atceries tu kaut ko tur teici par tiem piniem? Ko tad? Nu, par piniem tu kaut ko stāstīji. Es palīdzēšu viņam par drošinātāju kasti. Es saprotu, ka tu esi kaut ko noskaidrojis, tur esot viņu uzstādīt no TDI, vai viņa palikusi vecā, vai kāda tur tā nesakritība esot bijusi iespējamā. Es no galvas, es tiešām no galvas neatceros, bet man liekas, ka tur labāk te zvanīt Tomsonu. Informācijas zonas ir virsbūvē pie avārijas brīža, tāpēc visur ir plānāks metāls kaut kādās tur paspārņos, lai viņš vienkārši smuku locītos. Tajā brīdī, kad jūs tur ieliekat trīnieku, viņš vilks līdzi uzreiz to. Sanāk visu to biezo metālu, viņš noturēs vairāk nekā Langerons, deformācijas zona būs cita jau. Mm-hmm. Tātad viņš var avārijas brīdī pavisam savādāk rēģēt nekā no rūpnīcas, kad viņš ir iznācis. Nu, bet es un pat ja viņš būtu tur sapūvis un nesataisīts, viņš tik un tā deformēto savu Langeronā savās deformācijas vietās un viņš neko neņemt līdzi, bet tiklīdz tur ir trīnieks, viņš jau pavilks līdzi uzreiz. Tā kā var gadīties tā, ka avārijas brīdī, ko to ir nepārāk lielā, viņš nenormāli pavilks līdzi kaut kādas pārni, tāpēc ka tur būs trīnieks, kas ritīgi visu tur kopā. Tā kā tas liek. Kāpēc nevarēs iziet tehnisko? Tāpēc, ka šajā virsbūvē nav nācis sirdeņa TDI. Bet tu teici, ka tur TD vai viens ībūr, tur nevajag pārbūvēt taisīt. Jā, bet tev uz motoru kodu bloku var redzēt ļoti labu motoru kodu, viens Z. A tur klātums nav pār? Nē. Ko var izdarīt? Nu neko, brauksiet, reģistrēsiet. Un... Cik tas ir sarežģīti? Uzzināsiet. Ir sarežģīti? Es domāju, ka nē. Ka nebūs tik traki, būs jāsarakst projekts par kronšteiniem un... Ei, tu nos, bet paga, mums visi teica, ka nevajadzēs. Nu, redzēsim, pārbaudīsim. Tehniskajā nevajadzēs būt problēmas, jā? Nē, vispār pilnīgi, to pat nekas nav jāsaka, ka tev tur kaut kas ir pārbūvēts vai pārtaisīts. Jau! Kā tev iet? Normāli, normāli. O, labs. No kādas mašīnas ir? No Renault. Viņa, jā? Sēni. Kādā izdomē mums palīdzēt? Nezinu, tāpēc, ka draugs palīdz jums. Nē, sēko projektiem, jā? Nē, jā, pastās interesanti. Superīgi. Bet cītās vispār maksē? Kad 3 tēra. Krūtā. Tu uzsauc mums jau viņu? Nē. Labs, paldies tev, Lēs. Davai. Davai, turās. Paldies. Halo. Lūdzu, īstais? Jā, mini. Būs labi. Superīgi. Ko mums vajadzēs pompadūžu ieplūst kolektors, jā? Lielajai jaudai. Un kā var redzēt, viņš atmetās. Izvads aizies uzreiz pēc trubām. Mhm. Tātad šeit vajadzēs tādu foršu. Asu līku viņu uzmetināt, vai uzbetināt, vai tad no silikona uztaisīt. Tad intercooler trupa kaut kur šeit visticamāk ies. Lai visu to samērītu, vajadzētu uzlikt cooleri, saprast, kā jums izvadīsies ārā, un tad aiziet. Nu, trūkst vēl šis detaļas. Mm-hmm. Un turbīnas, protams, turbīnes. Šis atvērums vispār ir domāts, lai pieplūstu gaisa filtrkastei. Jā. Un tāpēc tur ir tās lūciņas. Un patreiz aizmetināts ciet, man nāksies griezt ārā to. Nā, tu griezīsi, ja? Nu jā, nu sanāks, nepareizi tā ir. Edard būs tiks ietīts plēvē un ir nepieciešams dizains. Varbūt tu zini kādu, kas ar to nodarbojās, tad raksti mums. Te, kur ir? Jā, tā ir kā mēs. Tas tur iekšā kontinu pārslēdzēs? Es nezinu, tikko atnācis un lietūs. Nu, kā tā sūkās? Atpūšos. Jā. Pulēdās. Tā vaina būs tevis vados, viņa būs vienkārši jānomaina. Par pārējo viss ir kā kārtībā. Motoru varēs iedarbināt, motoru varēs gāzēt, diagnostiku varēs pieslēgt, tad no manas puses viss strādās. Jā. Tad atliekas salona pusē nomainīt iespējams spidometru un iespējams vadus uz spidometru. Es mēģināšu parīdien uztaisīt interkūlera augsto pusi, sauksim to tā, karstā puse tā, kas nāks no turbīnas, to mēs varam uztaisīt tikai tad, kad būs turbīna. Loģiski tas būtu tā kā. Nu, ieplūst kolektors jau uzmetināja, pārtaisīja. Jūs man, protams, viņu neatradāt, bet es aizņēmos no saviem krājumiem. Jā. Tad tas kontinuma pārslēdzējs, kas tur iekšā ir. Viņš slēdz ieplūstošo gaisu. Ok. Jau metiens nav. Vadīs bloks vienkārši kā jauns. Nu, tiešām skaisti. Davai. Paskatāmies? Nē. Kas tev sagādāja vislielākās galvasāpes? Detaļu meklēšana. A, un vēl tā motora pārdošana. Jūs atceraties. Nu, mēnešus trīs. Vienkārši zvana randomā. Tu, beidz, ņirgājieties, ko?
Ko tas nozīmē? Es neko nesvaru. Nopirku motoru, aizbraucu viņam pakaļ. Ar visu izbraukāšanu no saules priekšu apakaļ ar motoru maksu, bet bija 250 eiro. Otram kārtām turbīna vispār negāja, bet tur kaut kādas karsto nosprūdis tai turbīnai. Es tais turbīnās nekuja nevēlu, bet man pateic, turbīna tur pat dzīvi nav gājusi, bļe. Huizin, cik ilgi tam motoram, bļe. Otrs moments, nomainīju visus saļņikus, abus. Nomainīju zopsiksnu, bļe. Eļas, tosoli, 350 eiro naku, bļe, darbs cilvēkiem. Tā it kā es būtu to naudu iebāzis sev kabatā, nu, tam motoru pārdevējiem, nevis tā kā devis jums priekš detaļām. Saprotat, cik mans motors ir, un beigās, bļēd, viņi pasaka, tu vari nebraukt uz apskatu, teikt, tu naku izdzīs ārā. Jo tur eļas gāža, naku, pa šupu gāža eļu ārā. Jo man uz neizskait aiziet, mani prasīja, naku tas motors, kāds eļainis nopurtuļots. Es saku, nu, varbūt tāpēc, ka kartes bija nostrūvēt, zin kā tur, nu, sakāzies viņš vai kā. Nē, viņi saka. Viņi jau, un tā ka viņi salika viņu, pielika karteri, viņi uzreiz pateica, viņam jau iepriekš ir pa šķupu jāda ārā eļa, tāpēc tā puse ir eļa un laku nomālēta visa. Nu, varbūt es no tām mašīnām neko nesaprotu. Nu, tad buķeļu bezni veči, atdodat manu naudu un savācat savu motoru. Nu, tu savot... Pretējā gadījumā, bļēd, es Amstrin pārlauzīšu kājas. Priekš kam? Priekš tam, nepisīsat mani, pie ko jūs mani ēdalēsat, un es nemai peredzēju, bļēd, to roļiku, ko ir ielikt, kur uzdēvi jautājumu, kur jūs atradāt tādu idiotu, nakuļ, kas pa 200 nopirks to motoru. Motors ir pieejams, ar visu sūknes prauslām, 150 eiro. Pastāst, kā tu atradi klientu pa 200 eiro motoru, un idiotu taču 150. Tas ir internetā iekšā, tā jūsu saruna, kuru tika uzdot jautājums, kur jūs dabūjat tādu idiotu. Kas nopirka pa 200 šito motoru, a nopirka tāpēc, ka es neredzēju, kā viņš rūts, bļēd. Tāpēc, ka jūs nāk, jūs zinājāt, ka viņš ir pīdzēts, un ātri, ātri, ka jūs manas atbraukšanas viņu vajag izraukt. Guļceļu bezlī nāk, un 5 sotaki atgriežat man atpakaļ, lai es prasu tikai to, ko es esmu konkrēti ielicis. Es neprasu ne savus nervus, ne nomas mašīnas, bļēd, ar ko visu laiku man sīva tagad braukā, kam es paziedzīju pa Norvēģiju nāk, jo viņai nav ar ko braukt. Motors bija labs, meistari teica, es neko nesaprotu, nu, pretenzijas tagad pret mani, nu, vispār nevietā. Karoči, nav pret jums nekā pretenzija, jums ir izdzēja, visi jūs man pārdevāt motoru, kur solījāt, ka es redzēšu, kā viņš rūt, bet es neredzēju, un galā tāpēc viņi saliek, iebāžu naudu, karoči, vainīgs esmu esi, ja? Nu, tu arī tagad pēkšņi... Es tev uzdošu tā konkrēti jautājumu, tev nav bāju man uz ielas satikt. Par ko man baidīties? Par to, ka tu mani apisi, nabļet acīs skatoties. Es tev neesmu apisis. Jo bija sarunāt, ka es redzēšu, kā rūts motors. Es redzēju. Es nezinu, ko tur sarunāja ar austu. Es redzu uz jūsu goda vārda, nakuļ. Ja es nekad ar vienu cilvēku pats neesmu apisis, nakuļ. Ar austu gan es ļoti daudz dzirdēju, ka esmu pa Jelgavu. Ļoti daudz. Bet viņš jau tev pārdeva motoru. Es tev neesmu pārdevis motoru. Tikulā viņu es runāju, viņi saka, nekurī numurs zvani īpašniekam, viņš tev pārdeva motoru, nevis es. Saprot, tev, ko jūs mani sūta, ka es biju otra bļēk? Kad man tēt ir jāuzņemās atbildību, tāpēc, ka viņš viņam ir izbeidzies. Es šo nezinu, viņš viņu šķūnī iemeta, vai viņš viņu uzreiz ielika. Viņš pēc pusgada zvana un saka, ka viss slikti. Nu, kā es varu zināt, kas tam motoram ir noticis pa to laiku? Vai tur eļa bija iekšā, vai tur eļa nebija iekšā, vai tur, es tiesam, nezinu, uz lauku viņš mētājās un Es viņu neliku iekšā, ja es būtu licis busā, viņa busā iekšā to motoru, tas varētu nest kaut kādu atbildību. Busam jau motoru, jūsu busam ņēma ārā, tikai kāpēc? Tāpēc, ka gribēja kaut ko jaudīgāk ielikt. Ne jau tāpēc, ka motors bija noklapējis. Viņš ar to motoru vēl braucām uz 333 trasi, jūs vēl tās pakas vadājāt cilvēkiem. Mani viss trakāk piekrāpuši. Ir tā, ka tu izdari darbu vai pārdod preci, vai, piemēram, sapērs detaļas, izdari darbu. Cilvēks paņem mašīnu un šodien vēl gaida savu naudu. Un ko tad, tādiem darbars? Nu, godīgi sakot, 3 gadu laikā es kad 5000 eiro esmu norakstījis. Dzīvē viss nāk apakaļ. Man, es no tādu badā neesmu nomirs, kā redz, strādāju, viss notiek, paēdz esmu. Izmantoju laiku liederīgi, sakārtoju tos vadus, nostiprināju vadības bloku vietā, pievilku neesošos vadus, tur taiskaitā ātrumu signālam, sakārtoju pie starteru vadus. Sāku jau taisīt lietas, kuras man bija detaļas. Tātad ieplūdes kolektoru uzstādīju no pumpadūzes. Nu, bišķi lielākiem zirgiem, tas labāk elpojoši. Tad uztaisīju interkulera trubu,
nu, kur varēja uztaisīt vienas puses. Viņi nav šeit, viņi stāv kastītē. Mm-hmm. Un interkūleri pārtaisīja, lai viņš dar uz busu, lai var sākt ar visām restēm kopā. Un tehniski apskatīja, neko nesaprot? Jā, jo nav graizīta šī nesošā konstrukcija. Tad viņš ir legāls. Visu šito pārcēla arī augstāk, uzreiz atcies viņa te stāvēja. Tas ir pasmirnātājs dzesētājs, viņa pārcēla augstāk, tā lai arī restes dar. Tad vēl nomainīja pedāļus, ko neviens negribēja mainīt, protams, baidījās no darba apjoma, kurš izrādījās mazāks nekā viņš ir īstenībā. Nu kā viņiem likās, zināk, viņiem likās, ka tas ir darbietilīgs process, bet realitāte aizņem 30 minūtes nomainīt pedāļus. Tomsons teica, ka viņš nav nomainījis tos vadus, kad ir pasācis aizbraucis uz lūžņiem ar visiem tiem vadiem klāt. Tā drošinātāja kasta ir TDI, bet es saprotu, ka šodien elektriķis jums tad jau viņš tiks skaidrībā ar tām visām lietām. Būs ļoti skaļš patreiz, jo nav turbīnu vispār virsū un nav arī izpūtēja daļa. Viņš būs rītīgi skaļš. Bet es uztaisīju tā, lai es varu Nē, nu, lai man pat nevajag busu, es uztaisīšu jau turbīnu gatavu. Es paņēmu visus apmēram mērus un uztaisīšu tā, lai tā turbīna deras kolektoru. Tā, ka jūs atbrauksiet, tad vienkārši liksim turbīnu un uztaisīsim pēdējās tās trubas. Nu, tā, lai tur divās dienās var iekļauties apmēram un pabeigt to visu. Galvenais jau rezultāts, lai 200 zirgi. Ja, kāpēc pieteicies šajā projektā? Tāpēc, ka jūs ielikāt TDI motoru iekšā. Un es zinu, ko viņi ir spējīgi. Es pats esmu vairākas savus autiņus uztaisījis uz lielu jaudu TDI motors. Un es pieņēmu, ka jums būtu forši ar 200 zirgu dusiņu. Jā, bet jau saka, ka kārbi izšķīdīs. Kārbi izšķīdīs, jā, bet būs jautri. Šeit būs arī tas jau, ka jau varat nelikt tos 200 zirgus. Jūs jau varat regulēt, cik jūs gribat, kaut vai 150 zirgus. Vienkārši jums būs konkrētais komplekts uztaisīts tā, ka jūs spējat attīstīt vairāk zirgus. Jā, varbūt jātaisa 150. Tas atkarīgs no regulētāja būs. Jūs pie regulētāja regulēsiet vienkārši pasakot, cik jūs apmēram gribat zirgus un tikai uztaisīs. A cik tagad viņam ir zirgi? Tagad? Standartā. Standartā viņam bija 90 zirgi. Jums iepriekšējiem motoram, ko jūs braucāt visos video, laikam bija 75 zirgi. Jā. Tad jums jau bija lēciens. Maģiskais brīdis var sēdēt. Wow. Maģiski, ne? Labs brīdis, un nebūs ar roku. Bet skaļš. Sprausla. Jā, sprauslas arī uzstādiem lielākas, ražīgākas, līdz kaut kādiem 240 zirgiem vajadzētu viņām pietikt. Tā kā būs jums atliektiem galiem viņas. Tas ir Volkswagen Golfs arī ar ieliktu TDI motoru. Pa faktu tāds pats kā jums. Uz doto brīdi ir 357 zirgspēki. Par kam tik daudz? Nu, ir kaut kāds azarts. Vienmēr patika uz tā mašīna pēc braukšanas komforta, es nezinu. Un aizgājis līdz tam jau, kad neko citu nemaz negribas. Par viņu ikdienā brauc? Jā, vasarā tikai. Vasaras mašīna. Ir plāni uz golfu attīstīt arī vairāk zirgus pirms, nu, virs 400. Uz šo sezonu tā tad ir papildus gāze. Kondišku ieslēdzam. Ā, jau ir ieslēgts. Šī brīdī reāli tas bus ir tā kā prostitūte no viena servisa uz otru. Kā tev kebabs? Bomba. Kur jā? Te vienmēr ir kebabs, ir bomba. Bet daudz vēl kvīr, redzi. Davai visi kopā, jau ātri pie busiņa. Paldies meistaram par kebabiem. Jā, paldies vēl. Paldies jums. Tagad mēs aizbrauksim pie elektriķa. Tur viss saliks, visu kā vajag, lai beidzot visu elektronika darbojās. Nu viss jau kopumā, viss bus jau liekās kopā, nu drīz jau jābūt. Nu, gribējām 1. jūnijā, lai ir gatavs, bet izskatās, ka 1. augustā. Un reāli viņš sāks darboties. Gribas jau kā ātrāk, vai ne? Jūs nevaru ar ko iepriecināt. Praktiski īsti taisīšana sāksies augusta vidū kaut kur. 15. 16. augusts. Un tad, ja jūs ieliksieties augusta vidū, tad pa divām nedēļām sataisīsiet. Spīdumetis nedarbojās, jo ir mainīts motors. Mm-hmm.
mums bija kādreiz TD, ir ielas TDI, un visticamākais, tur ir vadi. No vecā palikuši un nav ielikt iekšā no TDI, un viņi tur viši kaut ko atšķiras, tāpēc vidi mēs iespējams neiet. Tā ir! Cik var strādāt? Atpūties vienmēr. Viss šālāk atpūties. Lai, nu, variņ, līdz mierā ejam kaut ko atpūties. Viņu varu likt uz šeit. Jā. Nu, standarts variants. Visiem, kam ir vibasta. Skaties, kur muzikanti liks, jo parasti tur liek. Muzikants aizstiprināts. Nu, jā, bet man... A tu otrā nevar ielikt iekšā uz savas pastāvēt? Vienkā, es pamērīšu, ja man tad dar, tad ir okei. Okay. Ja ne, tāpat aķi var likt tur. Viss kārtībā. Mm-hmm. Un tad jau aizvilks parikšu, pastiprinātā aizvilks un aizmīgā. Nē, tāpēc, ka man tehniskas problēmas divas, reiz novaidu priekš vadišanā vieglāk tu šeit. Tur akumulators, viņš šeit. Ar vienu pietiksies vispār viss? Jā. Kad es nezinu, mums laikam divas rozetes būs, bet nu viena laikam tur pie galda, jā? Jā. Tā, galds būs tūkai. Jā. Bet trīs fāžu. Trīs fāžu nevar būt. un vienu, es nezinu, vajag mums vēl vienu arči. Paga te, viņa ar cik ar vienu, paga lādēties no skumbu. Paga, bet kāda ir rozete? Bet varbūt tu USB vienkārši uzreiz. Ā, USB? Uzreiz vienkārši USB. Nu, pārdodas pēc, esmu principā tā, varu paņemt kaut kāds veikala pagarintais. Viņam būs viens, divi vai trīs, cik jums vajag. Jā. Un šeit divas USB pasiet standarts variants pagarinātais. Kas iet pēc tam pie... Akumulatorē. Es domāju, ka tur tiešām nevajag mums vairāk. Jūs gribēs šeit 220, tikai es sapratu. Mums vēl vajag pārveidotāji. Nu, tagad ir jāsaprot, kura vietā aizmugurē būs nāks vats tu kondiškai? Un kondišku mēs sapratīsim jau, kur nāks vats. Mums vēl kondicionieris ies uz rimta. Jā, tā cik 220-212 voltī. To nezinu, jāprasa Marekam. Jā, tāpēc, ka katrai kondiškai ir starts. Vaģi liels starts no vietas. Tāpēc, ka automobiļa kandiškas viņa standarts variants rāda no sīksna, to nu, nav tik tragiski. Jā, bet šitas, kā mums būs, viņa ir kā kandiškā elektriska stāv. Viņa 12 volti. Karba viņam vai TD, vai TDI, vai TDS, viņam nu, praktiski viņa viena. Jā. Nu, pats princips. Rekur pakaļa ātruma daičiks, rekur viņš ir. Un rekur ātrums devējs. Jā. Viss. Vaigi laba mašina. Tagad. Viņam ļoti labs, nu, dzels, metals, hadene tādā, nu, izturīga mašina. Iriete, sieviete, tas vienmēr ir labi, bet ja diviem džekiem tā ir labi, nu, tad ir 100 punkti tā ir labi, nu. Davai. Tev jau patīk. Nu, nāču. Ko nu, kādre, neviens jau nezinās. Neviens nevi, tev vajag šovums. Mēs nevienam neteiksim, nu. Šovums? Viņam divas zedīšu. Pasaulē, nu man ātri vajag. Tu elektriķi mās nav. Pasmatrī tam rozetku. Šitas vēl. Vairiņ, šoreiz bez policijas reklāmu filmēsim. Ar. Tev vēl no austra? Nu jā, protams. Pasties uz viņu. Kuram nav bail no viņa. Nu, mēs vienkārši tā. Ņem. Nu, kas nebija runāts? Nu, nevar tā darīt, nu. Kā nevar darīt? Tu tā kā dari, nevar nu, darīt. Nevar. Tu tagad mēs esam atbraukuši tā visu tos, visu, un tu saki, ka... Tieši tā arī paskatīsies, ka busā, o, bļu, nu, jā. Būs busā. Jā, visi, Robi, cik mums ir laiks, mēs aizmirstām palkstījumus. Un... Ai, nu, tas tur baļā vēl kurās. Nē, mēs tieši gribam baļā pēc tam pasēdēt. Labi, labi, vēl ir daudz laika. Mēs varam ātri aiziet lielā iela. Sveiki. Sveiki. Kā viņš tā reklāma nosaudās labāk, mēs viņi būs busu sērijā, būs vairāk skatījumi. Un viss? Kā es teicu, cipu, ka nā. Jo tie jau nekas tāds nav, nu visu meiteņu kompanija un viss. Nekādas ar problēmas nav, ne? Tikai ar bāriši tā esi problēmas. Forši ir, jā, lai forši? Ieklājīt. Tu kā jūs uzvedīsiet? Jā, uzvedīsiet. Ja jūs, piemēram, piedzēsies un sāksiet, nu, ķipa šā te, ķipa kameras priekšā, tas jau ir, nu, uz jūs pašiem, nu, sirdsapziņas, kā saka. Nekā savādāk. Nē, nu, uztaisīsim zolīdi. Pieklājīgs un zolīdi smeķinās. Vai jau esi rezervējis jauno gangbus? Nē? Tad rezervē to savam nedēļas nogales piedzīvojumam. Stilīgais būsiņš ir piemērots visa veida pasākumiem un svētkiem, vecmeitu un vecpuišu ballītēm, dzimšanas dienas svinībām, korporatīvajiem pasākumiem un citiem izbraucieniem.
Būsiņā ir 7 pasažieru vietas un šoferis, kā arī mūzika un gaismas. Papildus iespējams izmantot karsto kublu piekabē. Rezervē laikus! Gangbus! Tā kā esmu iesaisties citos projektos, man vēlēšanas vairs nav aktuāls. Un otra lieta, konkurenti ir izdarījuši tā, lai abus manus Facebook kontus nobloķētu. Tātad es aģitēt nevaru. Un es saprotu, ka ne Jelgavas pilsēta, ne Latvijas valsts nav manis vērta, lai es ietu un cīnītos. Un par to es pārliecinājos pirms vēlēšanām tagad. Un tad, kad būs noslēgušās vēlēšanās, es stāšos arī ārā no partijas. Tagad es domāšu tikai par sevi un sev tuviem. Tu negribi uzlabot Jelgavu? Vairs nē. Tāpēc, kad to, ko ir izdarījuši cilvēki riņķī, nobloķējot manu profilu, arī ir panākuši to, ka es savu pirkstu šai pilsētā, lai viņu uzlabotu, nepiedūršu. Es kā Jelgavnieks saku, ka mums viss iet tikai uz labo pusi, nav nekas tāds baigi sliktais, lai mēs tagad kaut kādas krasas izmaiņas veiktu, kad iebalsotu kādus citus, nevis tie, kas ir šobrīd. Un, manuprāt, Jelgavā viss ir tīri, okay, un tikai ir tā kā skrēceļš uz augšu. Ķipa, rā, viņš slikts, nu ko viņš slikts, nu kas mums slikts tajā Jelgavā ir. Teorētiski jau visi kārtībā. Nu. Mēs ejam uz augšu, bet lēnām ejam. Nu. Jā, no. Kā iet? Porsche. Vai kandiškai ir atnākas? Nu, netiek vajagas. Jāpasūta ir. Jā. Tā elektriķis saprast, ja viņam viss tur dar, es vienkārši no poļiem uzsūtu un viss. A viņi būs no 12 voltiem? Viņi speciāli paredzēta mašīnā, viņi liek uz šitiem te, uz kas tiem busiņiem ceļojam. Jā. Tā ir speciāli paredzēta. Tā nebūs tas variants, ko mēs sākumā izskatījām. Kāpēc? Bļen, tāpēc, ka pirmo reizi saskāros ar to. Ne? Nu, okay. Es jau labprāt uzliktu savējo produkciju, bet nu, bļēt, nu, šoreiz vajadzēs kaut kā izgrozīties. Nu, Hiltī šodien arī atbrauc, viņš saka, Marek, bet apskatījos viņiku, viņš saka, nu, žopo, viņš saka, tu saproti, ka tur, bļēt, šodien ir tā, un nākošā dienā tev vienkārši, bļēt, nodrisīs. Es saku, bļēt, viņš saka, tu esi trāpījis. Čau. Čau. Nu, kā gāja? Normāli. Pie mašinas varbūt aiziesim vai kam? Jā, jā, aiziesim. Var iedot specenu, ja? Jā. Ja es būtu elektriķis, tad es to pateiktu. Principā reku ir tā, reku ir viņa dati, ja? Kas ir kilovatu ziņā, ampērs arī, ja? Tas ir pie maksimālās jaudas, ja? 230-50 Hz. Nu, tas ir, jā, tas ir tas, kas mums vajadzīgs. Tāpēc, ka man tas ar galvu nezinu, cik tas ir resni vadi vajag būt prik... Jā. Cik vajag tas? Nu, cik te ir kaut kāda 3,5, nevairāk būs. 3,5 kvadrāti, 4 dzīsels pareizi. Es, nu tā apmēram zinu. Tā lūpa jau pagāja, viņa tikai virnās vai staigā? Viņa šeit staigā? Viņa ir staigā turp šurpavakā? Ja mums sanāk, rekur, mēs viņu varētu te smuki ielikt, rekur, metrs. Reiz 650, rekur. Nu, tu viņu šeit smuki ieliem, bet šitas te, ja staigā, viņa staigās tā lūpa, kā jums tie ir? Staigās, jā. Staigās, jā. Viņš tev iet uz lejā. Jā, un aiziet. Viņš tev iet līdz šeit. Nu jā, līdz šeit, ne? Jā. Baļin. Baļin. Nu, normāli, tieši ielienam, jā. Varbūt var uztaisīt, ka to lūku var vienkārši uz augšu tikai. Pozīciju uz augšu. Jā. Nu, tāpat kaņģiški ir pēc tam to lūku virināt. Jā. Saprot, tev nāks vēl ap šīvu. Tev tāpatās viņš būs jāiegremdē, jā. Lai dabūtu ārā to konstru. Vai kā daudz viņš izlīdīs, vai ne? Nu, 96, tas ir 10 cm. Jā, te ir cik? Nu, te ir, nu, te ir 100, re, kur šita te viņš apstājās. Redz, šitos rasējums tik šodien saņēma no viņiem. Bet, bet tad mēs drīkstam zaģēt jumtā caurumu, jā, mierīgi. Jā, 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 nē, viņš jau te, viņš šitas te iekārti, viņa atbild certificēta iekārti. Viņš būs tāds kvadrāts jāuztais. Neko tādu neizdarīt, jā? Nu, nē, bet būs jāizdara. Metrs 10 garums, 600 platums. Bet ienākošais difuzors būs kaut kur šeit pa vidu. Ceram, nu, kaut kur šeit trapīs uz šito te, es lieksu. Šitās ir tās galvenās vietas, kuras nevar aiztikt. Nu, vismaz es tā redzu.
Na pāri tas jau tikai lūkai, lai viņi turētos. Principā visa mašina, ko dek, ko nedek, ja? Viņš speciāli man liekas. Speciāli, tā arī jūs? Man tagad vajag obligāti pakaļēja lukturi, lai viss šitā savienot. Nu, principā vajag pārbaudīt vai savienot jau līdz galam. Un viss, lai šeit būs viss kā. Bet tei pienāk jau elektrība, ja? Jā, jā. Vot. Tā, par ko būs, ka es sapratu jums obligāti? Nu, kaut kāds piekļūda, jā, viss kādās ar šitā. Arī darbojās, jā? Jā, jā. A spīdometrs? Spīdometrs, tur viena problēmiņa mums tagad sanoca. Redzi, viņš nestrādā, nu, normāli. Jā. Viņam nedeg displejs, šita nedeg, viņam nedeg pagrieziens. Viņš bišķi nepareizi pievienots. Nu, schēma būs viss normāli, es pievienošu un viss. Tālāk, centrālā atslīga, tā. Logi jau mums strādā. Jā. Tā, šita viss kārtība. Bet, lai spoguli strādā, vajag samanīt. Pirmā lieta. Un mums ir problēmiņa ar centrālo atslēgu. Nav viņas, ja? Praktiski nav. Jā. Lai viņu satvisīt, mums vajag 1, 2, 3 un bagāžnika 4 centrālā. Tā. Par uguņu mums tagad viss kārtība paliek tik līdz galam ar šito priboru. Nu, lai viņš instrumentāli. Cik laika vajag šitam? Es domāju, ka arī pabeigšam. Jā, ok. Nu, vot. Centrālā atslēga jums vajag, nevajag? Vajag, vajag centrālā. Vajag, lai būtu kaut ko ciet vaļā. Ar jums ir kur dabūt, vai nav? Ir. Jā. Jā, nu, tur tās variants tikai. Vai jūs, jums ir kaut kāds speciāli kanāls pret šmīļa pavūsiņa. Okay. Vai es kā vienu varu. Cik apmēram maksā? Uz te četru nezinu. Tur ir, lai pabeigtu šitu pravotku, lai būtu vismuķi skaisti. Es varu viņu līdz galam sataisīt. Lai pabeigtu centrālo atslēgu, vajag pašiem motoriņi. Un šito priboru, tas ir instrumentāli panelis. Cik gadus jūs jau nodarbojaties ar mašīnu? Daudz, neceras. Nu, kaut kur 20. Un vajag strādāt nav ar rokam, ar galvu. Var pusstundu padomāt un 5 minūtes sataisīt. Un viss. Nevajag neko skrūvēt, sīst. Un viss. Un kā viens cilvēks teica, galvenais spokojstvie. Mierīgi, lai negāra paskaties hēmiņu, paņem testeriņu un tā. Tā. Man patīk nestandarta tādu risinājumu. Nav katru dienu. A kad vajadzīgs, lai tajai kondicionēri pievadītu? Akumulātor un pārvadzētājs. Nu, bet tur tāds jautājums. Cilvēks nezinu, varbūt, ka tur būs kaut ko komplekta. Tā es viņam okay. Nesaprotu, jā. Ļaudu principā es zinu, bet jums uz šitu ļaudu vajag dabūt pārvadzētāju. Ko es lieku virsū? Atsvariņus vecos sit klāt pie diskiem. Kāds ir? Par tiem atsvariņiem, ka viņš līmē viņus lietotus. Nu, nu labi, nu, ja viņš to uzskatīja kā aizvainojumu, nu, sorry, bet... A kas viņam tam atsvaram ir slikts? Ja, viņš, ja viņam enkura vieta ir nekustīga, es neredzu problēmu metāla diskam uzklapēt metāla atsvaru, kurš ir lietots vienreiz. To pat arī Zviedri un Norvēģi piekopi. Nu, dīvaini būtu, ja es līmējumos atsvarus ar logu līmētu klāt. Tas gan jā. Šausmīgi pretīgi ir skatīties kā cilvēks, kas dzīvo tavā pilsētā, ar tevi sveicinās, acīs skatās un aiz muguras kaut ko nodirš. Šausmīgi vispār pretīgi skatīties tādiem cilvēkiem, jūs apzinos, ka no tā, kad šāda veida cilvēki tā dara, viņiem zārkam bedri lielāku neraks galā. Un viņš arī nevarēs savus labumus līdz bedrē paņemt. Kur ir cilvēcīgums? Man, es ciest nevaru tādas, kuri saģērbšies tur nenormāli. Krūtās drēbēs, brauc krūtām tačkām, tāpēc viņi domā, viņi šeit. Ja savukārt, ja tu tur nemētā no sevis nezīmējies, tur ir kaut kādu savu mantu, tad tu esi tur ot te. Tāpēc tev var apdirst, vai tāpēc, ka tu izskaties savādāks, vai varbūt tev atšķirās viedoklis. Man nav cieņa par tādiem cilvēkiem. Es domāju, tādā brīdī, kad es brauktu ar Lambo, nu, teiksim, pēc gada vai diviem, Bāriņš ļoti gribētu draudzēties ar manīm. A, kā tu domā, es ar viņu draudzēšos? Pēc tā, kā viņš izsakās par manīm riņķī. Ja, ko viņš septiņ? Nu, pasties pēdējo sēriju, viņš ņirgājās par manīm.
Man tas ir nepieņemami. Ja tu liec jaunu plauktu, kāpēc viņu skrūvē ar sarūsējušām skrūvēm? Tas nekas nepamatots nav. Nu, tas būtu tas pats, kas, es nezinu, tu taisītu mājai piebūvi un sarūsējuši skrūvis močīt iekšā. Forši iztītos kokā nokrāsotā. Labi, ne? Es šo pa bāriņu, piemēram, nesaku, ko viņš brauc tajā autosportā, viņš jau tāpatās, nu, teiksim, nav nekāds skens bloks, ko viņš brauc. Tā neviens nedara. Katrs dara savas lietas un, manuprāt, ņirgāties par otru, tas būtu muļķīgi. Tas būtu tas pats, kas es viņu izsmietu teikt par to, ka viņš brauc un trenējās autokrosā, bet šo tāpat nav skens bloks, par kā viņš to dara. Šobrīd busā varētu būt ielikt ar darbu kad 35-40 tūkstoši eiro. Tas ir visu salonu, nu, es domāju, gala rezultāts būs jākāds 40-nieks būs. Viss interesantākais. Viss projekts. Es viņam vienkārši neredzu ne malu, ne gali, jo jūs esat Santa Barbara, nu, skatījušies dzīvē, tad, nu, tas ir apmēram Santa Barbara 2.